Labdien, labvakar un labrīt! Šeit ir Reins Lauriks. Un šeit ir Pānis Ietersons. Šodien mēs ar Jāni, Pāni, mēģināsim atminēt pēc vārdiem mūsu valsts pārstāvēto Eirovīzijas dziesmu nosaukumus un dalībniekus. Don't try to run, it's all set and done. There's treasure inside, we're rubbing you blind. I hope you don't mind. Treasure, yarr! Viss izklausās kaut kas pēc Pirates of the Sea. Aha. Aleksandrs Karuso un Roberto Meloni. Lida, hi. Aplausīji! Vai es dzirdu ovācijas? Paldies! Ļoti labi. I'm getting wild when I'm alone. I learned by heart, you're not my own. But I never asked you to belong. Uzsvars bijis vārdu heart. Oh, labi, jā. Tas dar, jā? Jā. Heartbeat, just. Pareizi, apsveicu, Jānis! Yes! Tā, tas es dzirdēju to, ka ir 300 eiro par katru uzmanēto dziesmu. Paldies jums, Delfi! Paldies, Delfi, atkal šodien mētājas ar naudu. Jā. Nu? And I'm so sorry, I'm so helpless in this angry world. The war world. Is not over. Yes. Walters un Kaži. Yes. You still think we live in a world so beautiful, you see. I think I don't believe in this stuff anymore. Es nolasīju izteiksmīgāk, kā tas skan dziesmā. Es nezinu. Anmarī, nē. Nav. Anmarija bija beautiful song is on the radio. Jā, nebija. Cik sen apmēram? Salīdzinoši nesen. Samants pirmā versija? Nē. Samants otrā versija? Nē. Nav Samants otrā versija. Tad risotto, Laura. Laura nē. Risotto, funny girl? Nav funny girl. Nav funny girl. Bāc, vispār auzas. Paga, kas tad vēl tas varētu būt? Tas ir šīs gads, netak? Nu, stūl būtu, ja tā būtu viss mūsu dziesma. Nav mūsējā, tur es vārdu zinu. Es nezinu. Tad es tev pateikšu, šī dziesma skanēja burtiski pirms 4 dienām, visa Eiropa viņu dzirdēja. Tas ir atmulētiem pants. Tas ir piedziedājums? Nē, tas nav piedziedājums. Piedziedājums bija, wake up. Redzis, don't cry, cry, I try to say the right words at the right time, sing you lullabies. Bet tie bija pantiņi, jā. Nu, nekas. Un tu teici, ka tu to dziesmu zini, galvenais bija pateikt, es to dziesmu zinu, tā nav šī gada dziesma. Un bija. Nē, bet labi, pantiņš, jūs arī sarežģīts uzdevums. Kāds atcerās no mūsu dziesmas pantiņš? Jā, instead of meat, I eat veggies and pussy. Un tālāk. Un tālāk, I go with the bicycle, kaut kur jūs vēl kaut ko darījāt. I talked to a unicorn the other night. He took me up on a lonely star. He did the moonwalk on the Milky Way. Tā ir jūsu dziesma. Realized I've gone too far. Tas nē, ir... nav. Nav. Es godīgi sakot lasu, un es saprotu, ka es varētu būt šo uzrakstījis, bet nē. Tas nav līdzīgi zēnīt, jūs salēt? Nē. Tā ir līdzlis vēl vienreiz lūdzu. I talked to a unicorn the other night. He took me up on a lonely star. He did the moonwalk on the Milky Way. Realized I've gone too far. Un tāda dziesma ir pārstāvējusi Latviju? Jā. Bet redzi, pantiņi nav tik vienkārši, jo tu dziesmu noteikti zini. The unicorn. Tu noteikti zini. Jā? Noteikti zini. Tā nav Samanta. Nē, tā nav Samanta. Tā nav arī Marina Omo. Nē. Tā nav arī Aminata. Vai viņa varbūt tur bija? Pieņemt, varbūt tā bija Aminata. Nē. Nu jā, tad tā nebija Aminata. Tur kaut kas ļoti saistās ar dzimšanas dienām, ir viens tāds elements piedziedājumā. Šis dzimšanas dienas elements ir tagad jāpagatavo visiem kopā. I got a cake to bake. Yes, ārzemnieki cake to bake. Redzi, panti vispār nav vienkārši. Jā. I slide through the darkness, it took me to a height. Of a lonesome, cold and never-ending night. Nekad nebūtu iedomājies, ka es kamēr neieraudzīju, kas te rakstīts, kas to izpildīja. Es lasu daudz romantiskāk nekā viņi to izpildīja. I slide... Varbūt kaut kādā apmēra melodijā? Neatceros vispār. Piedod, dārgais draugs. Ok, Džeks. Mēs līdz šim nonācām. Ir kāds izceļams vārds tajā visā? Nē. It kā I slide, tā kā šļūts, stauri tajā tumsai. Ka viņš devās kaut kur, devies. Nē. Es atceros piedziedājumu. Nu? Bet es tev pateikšu priekšā pareizu atbildi. Nu, kaut kā nepareizi izdari. Viņam tam solistam patīk bieži novilkt kreklus skatuves nost. Ralfs Eilands. Bet grupa? Grupa pērš. Un dziesma bija... Here we go. Here we go. Yes. Ok, nu man pēdējā lapiņa ir... Mierīgāk, nevarēju tā izpēc savu kolu. Viņam stress, ka pēdējā lapa. Es drīkst to nodziedāt, šo nedrīkst sačkarēt. Dzīd, tā ir dzied. I'd like to go away, but it is easier to say that you know all the tricks that make me stay.
Tu pats atcerēji savu melodiju. Nu, apmēram. Saprati. Jā, tā bija Marijena. Jā. Ja Marijena Ūmova ar dziesmu I Vanna. Jā, es Vanna. Jā, es Vanna. Un tas ir daudz citādāks koncepts nekā es gribu. Es Vanna. And one day when Sir Mick Jagger phones me, tell him please that I'm very busy writing brand new songs for Paul McCartney. Man ļoti ikonisks rindas un es nevaru saprast, kam tas varētu būt. Es šito atcerējos tieši no tās dziesmas. Un vispārībā nosaukumā ir tas viens vārds arī. Tad paliks vēl kāds tos vārdus. Lūdzu, pēdējā rindija. Writing brand new songs for Paul McCartney. Beautiful song. Izpilda? Anne-Marie. Pareizi. Jā. Kurš skaitīja? Mēs uzvarēju draudzību. Uzvarēju draudzību. Bet zaudēju Delfi. Jā, apsveicu. Apsveicu laimātiem 1000 eiro. Zinu, nu tagad mēs taisīsim duet uz Eurovīziju. O, taisi, jo Ričijs Rū, jā. Es būšu Ričijs Rū un tu būsi Lauris. Nē, Ričijs Rū jau būs, tu būsi Jānis un es būšu Lauris. Super, dar.